Septembra pirmajā pusē visā Latvijā atzīmē dzejas dienas. Tā ir gandrīz 60 gadus veca publisku dzejas lasījumu tradīcija, kas iesākta 1965. Gadā, atzīmējot slavenā latviešu dzejnieka Raiņa 100 gadu jubileju. Arī šogad Daugavpilī dzejas dienas cieši saistītas ar Raini, jo dzejnieka dzimšanas dienā 11. septembrī bijušās Grīvas skolas ēkā atklāts Raiņa centrs. Viens no gaidītākajiem notikumiem, kas ieskandina dzejas dienas Daugavpilī, ir ikgadējā dzejas krājuma atvēršanas svētki. Katru gadu tie pulcē Daugavpils pilsētas un Augšdaugavas novada dzejniekus un dzejas mīļotājus. Dzejas dienu ietvaros Latgales centrālā bibliotēka aicināja satikt rakstniekus, bet Daugavpils teātra aktieri veda teatrāli muzikālā dzejas ceļojumā. Pirmo reizi dzejas dienu vēsturē pilsētas un novada autoru dzejas lasījumi notika arī īpašā dzejas tramvajā. Savu kulmināciju dzejas dienas sasniedza 11. septembrī, kad bijušās Grīvas skolas ēkā tika atklāts Raiņa centrs. Šodien ir vēris savas durvis vaļā Raiņa centrs Grīvas apkaimē Daugavpilī, kurš šodien pretendē pēc būtības uz augstākā līmeņa kultūras mantojuma saglabāšanu attiecībā uz Raiņa daļradi, attiecībā uz Raiņa darbības vēsturi, attiecībā uz reģiona vēsturi, Grīvas vēsturi. Centrs ir piepildīts ar vēsturiskām liecībām par viņa dzīvi. Šeit ir izvietots grāmatu plaukts, kurš katrs iedzīvotājs var atnest šeit savu mīļāko grāmatu un tā kļūst par minētā centra kolekciju. Un vēl jau vairāk mēs varam pētīt, izzināt un pildīt šo centru ar gan kultūras dzīvi, gan arī ar vēsturiskiem meklējumiem, gan arī pārpildīt, protams, ar daļradi. Un man ir liels prieks, ka Daugavpils šodien, tā teikt, saņem dāvanā šo nozīmīgu vietu. Raiņa centrs ir jauna kultūrvieta Grīvas apkaimē, kas turpmāk darbosies kā Daugavpils novadpētniecības un mākslas muzeja struktūrvienība, piedāvājot daugavpiliešiem un pilsētas viesiem iepazīt Daugavas kreisā krasta vēsturi, kultūras mantojumu un ievērojamas personības. Trīs ekspozīciju zālēs apmeklētāji varēs iepazīt ne tikai Grīvas vēsturi un Raini, bet arī citas ar Grīvu saistītas Latvijas vēsturē nozīmīgas personības: botāniķi, augu geogrāfu, matemātiķi un filozofu Kārli Reinholdu Kupferu un grafiķi, vienu no Latvijas ģerboņa veidotājiem, vērts papīru, naudas zīmju un monētu metu autoru Rihardu Zariņu. Bet noteikti tie nav tikai tie trīs vārdi, Rainis, Kupfers un Zariņš. Noteikti būs arī citi, kurus pētīs arī vai nu bērni vai jaunieši vai arī vietējā iedzīvotāji vai kultūras biedrības, kas arī noteikti atradīs savu vietu, savām nodarbībām, tikšanas reizēm šajā telpā. Jo nedrīkst atstāt šo ēku tukšu, jo tā vienkārši arī atries bojā. Arī runāt par šo māju. Šī ir mūsu slavna arhitekta Vilhelma Neimiņa projektēta ēka, kura celta 1875. Gadā un vienkārši aizklāpēt ciet, tas nozīmē vienkārši ēkas bojēja. Līdz ar to mēs nodrošinām jaunu saturu, mēs nodrošinām jaunas funkcijas un tā dzīve turpināsies. Svinīgajā centra atklāšanas pasākumā piedalījās ne tikai Daugavpils pašvaldības iestāžu, bet arī vairāku Raiņa muzeju pārstāvji, Daugavpils universitātes vadība, Daugavpils pilsētas un Augšdaugavas novada kultūras un sabiedriskie darbinieki, Grīvas apkaimes un Daugavpils iedzīvotāji. Raiņa centra atklāšanas svētkos klātesošos uzrunāja arī literatūra zinātniece Gaida Jablovska, kura piedalījās centra satura koncepcijas izstrādē, kā arī rakstnieks, publicists un Rīgas latviešu biedrības godabiedrs Ēriks Hanbergs. Viņš atzinīgi novērtēja Raiņa centra izveidi Daugavpilī, ka tas ir nozīmīgs solis ceļā uz ciešāku saikni un sadarbību starp Rīgas un Daugavpils latviešu biedrībām. Paspiežot roku Daugavpils valstspilsētas pašvaldības domes priekšsēdētājam Andrejam Elksniņam, Ēriks Hanbergs uzsvēra, ka Raiņa centra izveide ir tālredzīgs pašvaldības lēmums. Ar tālredzīgu skatu Raiņa centra attīstībā lūkojas arī tā veidotāji. Jaunā kultūra telpa varētu kļūt par tādu satikšanās vietu, kur satiekas vēsture ar mūsdienām, kur satiekas briedums ar jaunību, ar bērnību, kur satiekās kultūra, zinātne, māksla, mūzika. Šeit varētu būt izveidoties tāds varbūt arī meistaru centrs, amatnieku centrs, kur vecākie meistari nodot savas iemaņas, prasmes arī bērniem, jauniešiem. Pašlaik Daugavpils novadpētniecības un mākslas muzejs piedāvā bezmaksas ekskursijas Raiņa centrā. Apmeklējumu obligāti jāpiesaka iepriekš, zvanot uz tālruņa numuru 654-227-09. Jau tuvākajā laikā tiks apstiprināts Raiņa centra maksas pakalpojumu cenrādis un pastāvīgais darba laiks. Sižetu sagatavoja Daugavpils valstspilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa.